Plašu rezonansi raisījusi ģenerāla prokurora Jūras Stukāna intervija žurnālam Ieva, kurā viņš izteicies, ka Jēkabpilī nogalinātās sievietes advokāte nebija izsmēlusi visas iespējas, lai palīdzētu savai klientei, un nebija personīgi vērsusies pie ģenerāla prokurora. Nosodījumu šādiem izteikumiem paudz gan nākamais valsts prezidents Edgars Rinkevičs, gan arī Latvijas zvērināto advokātu padome. Tā vērsusies tieslietu padomē ar lūgumu vērtēt ģenerāla prokurora rīcību, saucot to par apkaunojošu nevien pašam ģenerālprokuroram, bet visai prokuratūrai. Kamēr slepkavu Leonu Rusiņu jau gandrīz 2 mēnešus meklē policija, nav pieļaujams, ka nogalinātās sievietes lietā iesaistītās puses mēģina vainu novēlt citus citu. Plašāk Vita Anstrati. Jēkabpilī nonāvētā un ilgstoši terorizētā sieviete bija zaudējusi cerības uz policijas palīdzību un pati personīgi ar iesniegumu vērsās pie ģenerāla prokurora Jūras Stukāna, skaidrā tekstā paužot bailes par savu dzīvību, taču saņēma vien formālu atbildi. Intervijā žurnālam Ieva ģenerāla prokurors atzīst, ka pats iesniegumu nav lasījis. Tāpat laikā sievietes advokāts teikto par nereaģēšanu Jūras Stukāns nosaucis par ļoti nekorektu. Lūk, šī arī ir intervija žurnālam Ieva, kurā ģenerāla prokurors par Jēkabpilī nogalinātās sievietes lietu sacīs, ka sievietes advokāte nav darījusi visu iespējamo, lai sniegtu kvalitatīvu palīdzību. Un uz žurnālistes jautājumu, cik saprotu jūs metat akmeni advokātes dārziņā, Juris Stukāns atbildēja viennozīmīgi. Tālāk intervijā viņš paskaidro, ka advokātei vajadzēja pieteikties pie viņa un atbraukt. Viņš viņu pieņemtu, runātu un zibenīgi reaģētu. Es absolūti nevaru piekrist. Un tādam faktam, ka advokāts ar savu lietu tagad brauc uz Rīgu pie ģenerāla prokurora runāt. Kas tā vispār pa tādu praksi var būt? Kā vispār līdz kaut kam tādam var aizdomāties? Raksta iesniegumus, raksta lūgumus, bet ne jau brauc uz kaut kādām pieņemšanām. Pats ģenerāla prokurors pasaka, ka viņš šos iesniegumus lasa tikai ministru vai deputātu. Šādi mēģinājumi novelt vainu uz cietušo vai viņas advokāti par valsts neizdarīto nav pieņemami. Savā Twitter profilā raksta nākamais valsts prezidents, norādot, ka traģēdija Jēkabpilī ir daudzu valsts institūciju nolaidība un atbildība. Sabiedrība gaida, ka valsts būs gan tiesiska, gan taisnīga, un no tāda viedokļa raugoties visai šāda veida mēģinājumi pateikt, ne, bet tur vēl varēja kādu iesniegumu uzrakstīt vai vēl kādu pantu piemeklēt, nu, nav šajā gadījumā tie, ko mēs sagaidītu no tiesu varas, ko mēs sagaidītu no prokuratūras. Labdien! Var pārkūmēt jūt. Ģenerāla prokurors šodien sasauca preses konferenci, kurā teica, ka atkāpties no amata negrasās. Ja advokāte redzējusi, ka Jēkabpilī jautājumu nerisina, tad varēja vērsties pie ģenerāla prokurora. Nesot gribējis pārmest advokātei. Nebija ne pārmetuma, ne ļaunuma. Nav man ļaunuma ne pret vienu cilvēku. Nav. No advokāte tikpat kvalificēti un juridiski atbildīgi, kā mēs visi pārējie, jo mēs kopā darbojamies viena mērķa vadīti. Tāda aspekta es runāju. Un, nu, es nezinu, vēlreiz mēs esam pārlasījuši to projektu, nu, arī mūsu sabiedrisko attiecību cilvēku. Nu, neviens tā neuztvera, nu, nesaskatīja. Nu, jūs domājat, ka, ja mēs tur izlasītu, ka tur ir, nu, kā tagad grib to pasniegt, ko tad mēs jocīgi akceptētu un teiktu publicē? Es nezinu, varbūt meitenes neparlasīja, bet, nu, es neredzēju, ka es tur sārunāju glupības. Tad varbūt es tiešām nesapratu to. Likumā par prokuratūru teikts, ja ģenerāla prokurors ir pieļāvis apkaunojošu rīcību, tad var tikt ierosināta viņa atbrīvošana no amata Saeimā. Un izvērtēt Stukāna rīcību tieslietu padomē, lūdz Latvijas zvērināto advokātu padome. Lai arī tas akmens tika mests advokatūras lauciņā, ka advokāti nesot šajā Jēkabpils lietā izdarījusi viss pareizi un pietiekami, un ka pareizā rīcība būtu nākt pie Stukāna kungu uz kafiju un klātienē aprunāties, nu, pirmkārt, šāda kārtība neizdarījusi.
neizriet ne no viena likuma. Stukāna kungam tas lieliski ir zināms. Nav arī šāda prakse. Advokātiem par savām neveiksmēm ir žēloties pie ģenerāla prokurora. Manuprāt, ģenerāla prokurors ir apkaunojis ne tikai pats sevi, bet arī visu viņu vadīto iestādi. Tieslietu padome Stukāna izteikumus vērtēs nākamnedēļ. Atgādināšu, ka policijā amatu zaudējis bijušais Austrumzemgales policijas iecirkņa priekšnieks un turpinās dienesta pārbaude. Slepkavu Leonu Rusiņu policija meklē gandrīz 2 mēnešus, vienlaikus nav izslēgts, ka vīrietis varētu būt izdarījis pašnāvību. Izmeklēšanas interesēs plašākus komentārus policija šodien nesniedza. Vita Anstratīva Žepickis, Latvijas televīzija.